Jo drīzumā darbus Satversmes tiesā pārtrauks tās līdzinājais vadītājs Gunārs Kūtris. Saime nolikā konstitucionālā tiesneša amatā ievēlēja parlamenta juridiskā biroja vadītāju Gunāru Kusiņu. Satversmes tiesa bauda lielu sabiedrības uzticību. Kā to saglabāt un vai tiesas darbā līdz šim diskutējām lēmumu nav bijis? To vaicāsim jaunievēlētajiem Satversmes tiesas tiesnesim Gunāram Kusiņam. Labrīt! Labrīt! Kusiņkungs, varbūt iesākumā ar nelielu joku vai Gunāru maiņa Satversmes tiesā nozīmē arī tādu zinām darba pēcticību? Nu, tas droši jāvērtē cilvēkiem no malas, bet nu, tādas sakritības mēdz būt, jā. Vai tā pēcticība varētu būt arī tiesas priekšsēdētāja amatā? Es jau vairāk kārt esmu teicis, ka šis jautājums ir pāragars. Bet vai jūs piekristu kandidēt? Ja vēlreiz atbildēšu, šis jautājums ir pāragars. Bet jūs pats tad sakat, ka jūs neesat gatavs kandidēt, vai jūs jau par to nedomājat? Es vēlreiz trešo reizi varu atbildēt ar tieši to pašu teikumu. Joprojām pāragars jautājums. Tieši tā. Kusiņkungs, kas ir tās jūsuprāt šī brīža lielākās prioritātes Satversmes tiesai kā tādai, un kas varētu būt tie galvenie uzdevumi, uz kuriem jūs gribētu savā darbā tiesā, nu tā teikt, fokusēties? Es domāju, ka mana līdzinājā pieredze Saeimā varētu būt pienesums Satversmes tiesā, un ja mēs raugamies uz Satversmes tiesas pašreizējo struktūru, tad es noteikti atbalstītu Satversmes tiesas juridiskā departamenta darbības stiprināšanu, jo tikai izpētot, tikai izanalizējot, gal galā var nonākt pie vispareizākā lēmuma, uzzinot visus faktus, jūs varat izspriest visus par un pret, un tas ir ļoti nepieciešams Satversmes tiesā. Bet tiesa līdzinājā darbā jūs šo trūkumu, to esat izjūtis kā trūkumu? Nē, nebūtu, ne. Es vienkārši domāju, ka lietas var darīt vēl labāk, kā tas tiek izdarīts līdz šim. Jums pēdējā laikā daudz interviju ir bijušas, un tajās jūs esat sacījis, ka jau līdzinājā darbā Saeimas juridiskā biroja vadītāja amatā esat vērtējis likuma projektu atbilstību Satversmei, līdz ar to uz jaunajiem amata pienākumiem neraugāties kā uz tādu pilnībā jaunu izaicinājumu. Bet vai jūs varat izstāstīt, ja jau līdz šim Saeimā ir vērtēta šo likuma projektu atbilstību Satversmei, tad kāpēc tik un tā ir situācijas, kur viņi nonāk pēc tam Satversmes tiesā un ir šīs situācijas, kad viņus atzīst par neatbilstošu Satversmei? Šeit ir divas dažādas situācijas. Ir diezgan bieži, es negribu teikt, ka ļoti bieži, bet diezgan bieži, kad Saeimas juridiskais birojs raksta negatīvu atzinumu par kādu likuma projektu. Piemēram, valsts budžeta paketē mums bija par vairākiem valsts budžeta paketē esošiem likuma projektiem negatīvu atzinumu. Tad jūs nepārstāvāt. Tad mēs nepārstāvāt. Saeimas Satversmes tiesā. Tajā pašā laikā ir arī otra veida, manuprāt, tādas negācijas, kad ātrā likumprojekta virzība neļauj nu, tā pietiekoši dziļi izanalizēt visas nianses. Un, nu, tad var atklāties vēlāk kaut kāda kļūda. Kā jūs kopumā novērtēt Saeimā sagatavoto likumprojektu kvalitāti? Vai deputāti ir pietiekami zinoši un vai šie likumi ir kvalitatīvi tiešām? Man liekas, ka deputātu nu, teiksim, spējas nevajadzētu apšaubīt. Un, ja mēs paraugāmies uz Latviju vai salīdzinām Latviju ar kaut kādu citu valsti, tad mēs neredzam būtiskas atšķirības. Arī citās valstīs, citu valstu konstitucionālās tiesas atzīst likumus par neatbilstošiem valsts konstitūcijā. Tāpēc jau Satversmes tiesa radīt, lai vēlreiz pārbaudītu un vēlreiz to izdarītu. Es nedomāju, ka šajā gadījumā Latvija ar kaut ko īpaši atšķirās. Bet jums tā pieredze tiešām ir milzīga, 23 gadi juridiskajā birojā, vai kvalitāte likumprojektiem, nu, teiksim, kā jūs teikt, kādā virzienā iet aug, jā, teiksim, aug vai krītas tomēr? Manuprāt, kvalitāte aug un kvalitātes prasības ir arī, nu, kā saka, paaugstinājušās, tās ir attīstījušās, ir plašākas izpētes, valdības izstrādātie likumprojekti noteikti ir labāki par kādu citu subjektu, varbūt atskaitot valsts prezidenta iesniegtiem likumprojektiem, kas tad vēl, acīm redzot, valsts prezidents arī ļoti rūpīgi izsver, ko iesniegt Saeimā, ko nē. Bet, manuprāt, šeit ir, nu, kā saka, skaidri saskatām attīstība. Vēl 90. Gadu vidū un varbūt 2000. Gadu sākumā bija tādi lielāki, globālāki jautājumi. Tagad jau ir strīda, kas saka, būtība netik daudz par tādiem globāliem, bet nu, par niansēm jau. Nu, tas vairs nevienu. Bet vai šobrīd nevar izveidoties situācija, ka jums daļai būs jāvērtē arī pašam savstarps? Teoretiski mēs esam sprieduši ar kolēģiem, ka tāda situācija var rasties. Pirmkārt, tad jāzina, vai precīzi juridiskā biro atzinums ir bijis uz pēdējo likumprojektu izskatīšanas stadiju vai uz tādu redakciju, kas vēlāk ir grozīta. Šobrīd ir grūti teikt. Katrā ziņā arī tiesneša rīcībā ir instrumenti, kas pieļauj atrisināt šīs situācijas. Es formulēšu to tā. Vai ir zināms jau jūsu pēctecis vai iespējamais pēctecis Saeimas juridiskajā birojā? Vai, tas būtu jāprasa kādam zilniekiem. Jūs neesat atstājis amatu mantotāju?
Vai, nu, tas gan būtu tā jocīgi, bet par šo lēma Saeimas prezidijs, jo Saeimas prezidijs ir tas, kas apstiprina Saeimas struktūra vienību vadītājs. Nu, tuvākajās dienās rakstīšu atlūgumu, tā lai prezidijs lem, kas būtu amatpēctecis. Ņemot vērā šo jūsu ilgo pieredzi Saeimas juridiskā biroja vadībā, kā jūs teiktu, nu, kur ir tā panākuma atslēga, kā šajā darbā saglabāt reputāciju, cieņu, ņemot vērā, ka visapkārt ir daudz un dažādi politiķi, politiķiem ir savas intereses un nevienmēr droši vien tās viņu vēlmes kaut ko redzēt likumos sakrīt ar to, kā to grib redzēt. Nesakrīt jūrists. Gan, nevienmēr jā. Sakrīt, jā. Nu, tad kā to visu sabalansēt? Pirmkārt, jānošķir svarīgais no mazsvarīgā. Saimai ļoti daudz informācijas. Latvijā parlamentā republika ir tipiska ar to, ka saimā saplūst vienlaicīgi ļoti dažādi informāciju. Es negribu teikt dezinformāciju, bet ļoti daudz dažādu, pat pretunīgas informācijas. Tāpēc ir jānošķir svarīgais no mazsvarīgais. Otrs ir jāspēj saplānot, akcentējoties tikai uz pašu svarīgāko un jāsaprot, kurā brīdī ir, kā saka, jāpieliek spēks, lai to kuģi pareizā virzienā aizvirzītu. Un noteikti ir jāsaprot savas rīcības sekas. Kā es jau teicu tādu salīdzinājumu, bieži mums liekas, mēs metam šķēpu, bet patiesībā mēs izmetam bumerangu, un kādreiz tas pēc tam var trāpīt mums pašiem. Ir jāsaprot, kādas ir konkrētas darbības sekas, rīcības sekas, konkrētā lēmuma sekas. Vai jums ir daudz nācies strīdēties ar politiķiem? Jā, domāju, šodien strīdēšos atkal, bet tas nav tāds strīdēšanās pēc. Tā ir argumentu izklāstīšana un arī citu argumentu uzklausīšana. Es nedomāju, ka tas ir vārds strīds, ir īsti pareizs. Tas ir par tāds, ko šodien strīdēsieties? Par deputātu Zvērestu parunāsim. Skaidrs. Ir vēl viens jautājums, ko es vēlos jums pavaicāt, un tas ir par bijušo deputātu juridiskās komisijas vadītāju Vinetu Muižnieci. Tagad viņa strādā satversmes tiesā, bet tiesnešu pienākumus ar tiesnešu darbu saistītus pienākumus nedrīkst veikt. Divas tiesu instances jau ir atzinušas viņas vainu dokumentu viltošanā, runiet par juridiskās komisijas sēdes protokolu. Šis lēmums nav spēkā stājies, un viņi ir iesniegusi kasācijas sūdzību, bet jūsuprāt, šī dokumentu viltošana, ja viņa, labi, šobrīd mēs runājam par iespējamu dokumentu viltošanu, bet ja viņa ir bijusi, vai tas kādam Saeimā nebija jāpamana? To starp juridiskajiem birojiem. Nē, Saeimas juridiskais birojs neizskata komisijas protokols, un šī gadījumā komisijas protokolu paraksta gan komisijas priekšsēdētājs, gan komisijas sekretārs. Bet man liekas, ka nu, šī ir tāda ļoti netipiska lieta. Ļoti netipiska lieta. Tādā ziņā, ka šādas, kā saka, iespējas, ka kāds varētu kaut kādu dokumentu labot Saeimai novērst, jo vairāk kārt tiek pārskatīti, teiksim, gan pieņemtie likumi, gan citi dokumenti. Bet attiecībā uz jūsu komentēto situāciju, es negribu tagad komentēt tiesas spriedumus, kas ir pieņemti gan pirmā instancē, gan apelācijā. Es ceru uz kolēģu tiesnešu tuvākajā laikā pieņemtu galu lēmumu, un tad mēs būsim skaidrību. Bet tā visticamāk, tad nav tāda ierasta praksa Saeimā, kad atsevišķus dokumentus vēlāk palabo, pielabo vai pamaina. Dievs pasargi, noteikti ne. Kusiņkungs, vēl viens tāds ļoti aktuāls jautājums ir tas, ka koalīcijas partijas šobrīd ir vienojušās uz priekšu virzīt satversmes preambulas projektu. Visticamāk, šobrīd gan nav zināms, kāda satura, teiksim, tieši izpausme varētu būt. Jā, tekstā tad nav zināms. Kā jūs vērtējat šo dokumentu. Vēl neiesniegt to tekstu. Visticamāk, nepieciešamība. Jā, nu, vai mums ir nepieciešama šāda preambula un ko tā dos? Valsts prezidenta konstitucionāla tiesība komisija, kuras sastāvā es arī biju, mēs jau vērtējām Zaļo un Zemnieku savienības iesniegtos satversmes grozījumus un Nacionālās apvienības iesniegtos satversmes grozījumus. Un mums vairākiem kolēģiem, toreiz Egils Levits vadīja šo komisiju, likās, ka satversmes preambula vai satversmes ievads, vienalga kā mēs to saucam, varētu būt labāks vai veiksmīgāks risinājums, lai atrisinātu to, ko deputāti vēlējās sasniegt ar šiem satversmes grozījumiem. Kāds tas teksts būs? Vai galu galā tas iegūs divas trešdaļas balsis, kas nepieciešams satversmes grozīšanu? Es negribu izteikt prognozes. Es ceru, ka tuvākajā laikā šīs diskusijas atsāksies, jo man pat pašam liekas, ka diskusijas par Latvijas valsts būtību un pamatiem ir nepieciešams pašas par sevi. Tas ir labi par to parunāt, labi noskaidrot, nu, turpmāk ievērot.
Bet šis ievads, ko viņš dod, viņš juridiski saistošs ir vai nav, vai viņš ļauj tulkot pēc tam satversmes pantus? Protams, ka jebkurš teksts, kas ir satversmes ietvaros, var tikt izmantots satversmes interpretācijā. Šeit ir svarīgi dot gan precīzus vēstures faktus, gan arī dot šo vēstures faktu novērtējumu, piemēram, vai mēs nosodām okupāciju vai ne, un tā tālāk. Kusiņkungs, pašā nobeigumā, ja drīkst vēl, jums par šiem 20 pāri gadiem Saeimas juridiskajā birojā ir daudz mantu sakrājies, kas būs tagad jāved uz satversmes tiesu? Daļu es esmu iesācis kārtot, nu es domāju, ka vairākas dienas būs, kamēr sašķiros, nu tas būs tāds darbiņš šīs nedēļas vakariem vairākiem. Lai jums šis darbs izdodās, paldies, ka šorīt bijāt rīt paldies. Par studijā. Lielas paldies jums. Mūsu studijā tātad bija jaunievēlētais satversmes tiesas tiesnesis Gunārs Kusiņš.